Šajā modulī jūs apgūsiet, kā atšķirt dažādus internet pakalpojumus, kā pārlūkot tīmekļa lapas, kā veikt meklēšanu tīmeklī, kā aizpildīt formas tīmekļa vietņu lapās, kā izmantot e-pastu saziņai, kā pievienot datnes e-pasta ziņojumiem, kā atšķirt citus elektroniskās saziņas veidus, kā izmantot pieejamās palīdzības sistēmas. Internets ir globāls vispasaules datortīkls, kas sevi apvieno lielu daudzumu citu mazāku valdībām, uzņēmumiem un privātpersonām piederošus datortīklus. Interneta pirmsākumi meklējami Amerikas Savienotajās valstīs. Aizsardzības ministrijas pasūtījumā tika izstrādāti droša datortīkla uzbūves principi un arī radīts reāli strādājošs datortīkls valdības vajadzībām. AFANET – Advanced Research Projects Agency Network. Sākotnēji šis tīkls savstarpēji savienoja četrus punktus Amerikas vadošās universitātes. Interneta globālajiem tīklam nav centralizētas vadības sistēmas, nav globāli plānotas attīstības stratēģijas. Tā kā internets universāli piemērots dažādas informācijas pārraidei, tā izmantošanas iespējas ierobežo tikai sakaru kanālu ātrums un programmatūras risinājumu izstrāde. Globālais tīmeklis ir viens no vispopulārākajiem interneta pakalpojumiem. To veido savstarpēji saistītas tīmekļa lappuses, kas ar speciālas programmatūras palīdzību izveidotas serveros un pieejamas lietotājiem. Mūsdienās tīmekļa lapas satur ne tikai tekstu, bet arī attēlus un multivides elementus. FTP servis nodrošina datņu pārsūtīšanu starp datorsistēmām, izmantojot internetu. Elektroniskās saziņas līdzeklis internetā. Ziņojumi ātri tiek nosūtīti uz jebkuru pasaules malu. RSS izmanto, lai lietotājam piegādātu tīmekļa vietnes saturu īsa apraksta kopsavilkuma veidā ar klikšķināmām saitēm uz pilno saturu. Par RSS satura esmību internet vietnē liecina speciāla pārlūkprogrammas ikona vai grafiskais attēls lapas tekstā. Podraide ir internetā pieejama sagatavotu multivides datņu klausīšanās vai lejupielāde portatīvajā multivides datņu atskaņošanas ierīcē. Parasti veido un publicē audio vai multivides datņu sērijas raidījumus.